bet man vajadzētu redzēt to vietu. Aiz... A, kur tu sēdi? Atcel. Tu redzēsi tagad? Redzēsi. Pagā, Ar laivu neaiztopīt. Es esmu piedies, smags. Nu, viņš tajā uzraus. Pa labi. Pa kreisi. Vēl. Da. Labi, paņem. Šitā, jā? Neviešu man šitā. Šitā? Ar mani nebūt? Koksu!
varētu būt labs. Parašūtiņš un viss. Kurā vietā parašūtiņš? Nu, jā. Parašūts un cepī trosīti. Ilgi var noplanēt. Šitāda lēca. Es ir no šitāda pidžināju. Priekuļos. Neregulēm, bet gadrīz džekam virsū, bet uzmulcu. Viens, kurš smagāks? Tu, jā. Nā, ārā. Jā, bet...